Var uzbraukt, vai pacīnīties tikai? Varējām jau pacīnīties vēl, ne? Jo var cīnīties. Tur nelikt, tā ir pusē iztiek viegli. Pa šito pusi tur... Nu, tur tālāk smiltiņas sākās, bet nu ja bišķiņ patrenētos tur jau. Jā. A pa otru pusi... Tur nav taisnāks, tur nav sakas. Tur tik labi sākums iet, un pēc tam viņš neiet. Beidzot atrada līniju. Bišķi ienesa. Iet pa skaisto. Bez piepūles. Jau tu līdz pazadīsi tas mocis, bet bišķiņ apakaļ. Tur jau pagrabs.
Labais!